Re, viss ēters ir te! Bijušā Latvijas Bankas prezidentā Ilmāra Rimšēviča krimināllietā šonedēļ liecināja viens no svarīgākajiem lieciniekiem bijušais Trasta Komercbankas valdes loceklis Viktors Ziemelis, kurš apsūdzības ieskatā devis Rimšēvičam kukuļus kopumā 250 tūkstoši eiro apmērā. Ziemelis no krimināla atbildības tika atbrīvots, jo noziegumus atzina un piekrita liecināt pret Rimšēviču, taču tiesai viņš šonedēļ kukuļošanu noliedza un uzsvēra, ka izmeklētāja atzīšanos no viņa ir izspieduši. Plašāk stāsta Māris Kluga. Ilmāra Rimšēviča kriminālietā trešdien liecināt ieradies bija viens no iespējamajiem Rimšēviča kukuļotājiem, bijušais Trasta Komercbankas vadītājs Viktors Ziemelis, kurš no publicitātes vairās. Ziemelkungs, Latvijas televīzija. Gribēju jums pajautāt par jūsu tikšanos ar Rimšēviča kungu. Apsūdzības ieskatā Ziemelis 2013. Gadā Rimšēvičam deva kukuļus pret palīdzību Trasta Komercbankai Finanšu un kapitāla tirgus komisijas pārbaudēs. Ziemelis 2018. Gadā izmeklētājiem kukuļošanu atzina, taču pērn medijos tika izplatīts viņa iesniegums ģenerālprokuroram, kurā Ziemelis kukuļošanu noliedz un raksta, ka atzīšanās no viņa esot izspiesta. Lai to panāktu, izmeklētāji viņa esot pārtvēruši ceļā no lidostas, aizveduši uz policiju un nav ļāvuši sazināties ar advokātu. Šo versiju Ziemelis atkārtoja arī tiesā. Man tika teikts, ka viņu rīcībā ir kāds ieraksts, pamatojoties uz kuru viņi ir pārliecināti, ka es esmu devis kukuli Rimšēvičam. Viņi pieprasīja uzrakstīt iesniegumu, ka esmu devis kukuli. Es teicu, ka tāds fakts nav noticis, uz ko viņi teica, ka saņem šo iesniegumu no manis jebkādā veidā, labā vai sliktā. Ja pa labām, tad tikšu atbrīvots no krimināla atbildības par kukuļdošanu, ja nē, viņi mani piespiedīs un tas ietekmēs manu statusu citās lietās. Ziemelis tiesai teica, ka bailēs par savu nākotni esot piekritis sniegt nepatiesas liecības par Rimšēviča kukuļošanu, pretī saņemot atbrīvošanu no krimināla atbildības. Prokurora Viorika Jirgena savukārt uzskata, ka Ziemelis tiesai melo un kukuļus ir devis. Viņas prāt Ziemelis situāciju izmantojas, lai izbēgtu no atbildības un tagad grautu tiesas procesu. Patiesībā Ziemelis kungam bija jāsēž arī uz apsūdzēto solu blakus kukuļņēmējam Rimšēvicam, par ko viņš ir apsūdzēts. Un starpniecība apsūdzētais Martinsons, jo faktiski Ziemelis ir izdarījis kukuļošanu un tā viņa nopelnītā atbrīvošana. Tas, ko es šobrīd gribu teikt, tad acīm redzot, ir ar nožēli jāsaka, viņš ir nepamatoti un nevajadzīgi atbrīvots, neskatoties uz to, ka viņš paziņoja. Jo tas, ko viņš šobrīd dara, lai sagrauties procesu, tas ir vērtējums ļoti slikti no apsūdzības puses un arī par viņu personību. Tiesai būs jāvērtē, kuras Ziemeļa liecības ir ticamākas – 2018. Gadā izmeklētājiem sniegtās ar atzīšanos kukuļošanā vai arī tagad tiesas zālē teiktais, ka liecības izspiestas. Prokurori gan uzsver, ka vainas pierādīšanā balstīsies uz citiem pierādījumiem – iesaistītos sarunu ierakstiem. Tieši viņa Rimšēviča un Martinsona sarunas? Jā, tur dažādās kombinācijās. Kur ir uzskatāmi, tad saprotams, ka tur notiek kaut kāda kukuļa piedāvāšana. Nu, par naudu jau viņi runā, kā Ziemelis šodien apgalvo, tad nebija par naudu, nebija kukuls, bet nu, par ko tad, kas tā bija par naudu, tāda jau mēs arī atbildes nesaņēmām citas. Ja? Kā vien tās, ko viņš pirmsties izmeklēšanā pateica, ka tie bija kukuļi. Rimšēvičs savukārt atkārtoja, ka lietu komentēt esot gatavs tikai tiešraidē. Uzaiciniet mani, izskaidrošu visu, ja? Tikai neraustiet mani atsevišķi šeit pa atsevišķiem jautājumiem. Paralēli kukuļošanas lietā Rimšēvičs apsūdzēts ir arī par otru iespējamā kukuļdevēju mirušā Trasta Komercbankas akcionāru Igoru Buimīsteru liecību ietekmēšanu. Apsūdzības ieskatā Rimšēvičs uzdevumā to ir darījis uzņēmējs Uģis Tabors. Piektdien tiesā tika nolasītas mirušā Buimīstera liecības knabi par kontaktiem ar Taboru. Es pajautāju Uģim Taboram, kas man būs jādara un vai jāliecina tā, kā to tagad dara Viktors Ziemelis. Tabors pateica jā, arī apmēram tāpat kā Ziemelis. Un visu, ko man vajadzēs uzrakstīt, viņš vēl saskaņos, jo vajadzēs uzrakstīt tā, lai no savu liecību maiņas krimināllietā pret Ilmāru Rimšēviču es neciestu. Es pajautāju, vai būs kāda atlīdzība par to, ka es mainu savas liecības, uz ko Tabors atbildēja, ka jā. Nenoliedzat, ka tā ir noticis, kā viņš ir stāstījis? Pēdējuši šito te. Es taču jums pirmi paskaidroju. Ko tieši? Nu, ka jums ir bišķi telefons ienestais cietē, lai kabatā, un jāatrodās prom.
Iespējamās liecinieku ietekmēšanas dēļ prokurori Jirgeni iepriekš lūdza tiesu Rimševičam kā drošības līdzekli piemērot apcietinājumu, taču tiesa tam pamat nesaskatīja un prokurors lūgumu noraidīja. Jirgen arī intervijā atzina, ka domājas par iespējām liecības mainījušo Ziemeli tomēr saukt pie krimināla atbildības, tomēr nonākusi pie secinājuma, ka tas nav iespējams. Māris Klūgi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.